Atbildīgā Saeimas komisija šodien atbalstīja iedzīvotāju iesniegumu paplašināt publiskās auto stāvvietas. Pieaugot auto izmēriem, Latvijā plānotas stāvvietas paplašināt līdz pat 2,70 m. Aktīvisti iesaka arī auditēt tirdzniecības centru stāvvietas, jo tieši tur notiek visvairāk satiksmes negadījumu. Iesniegums par stāvvietu paplašināšanu tapa pēc Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroja iniciatīvas. Biroja uzsver, ka jau pat labam ir tirdzniecības centri, kas domā par autobraucēju un gājēju drošību, bet ir vietas, kurās izkāpt no sava auto, lai neskartu blakus stāvošo ir grūti. Latvijā stāvvietu standartam ir tikai rekomendējošs raksturs. Normatīvi iesaka, ka platumam vajadzētu būt nemazākam par 2,5 m. Bet tagad plānots ar likumu noteikt, ka tam jābūt no 2,5 līdz 2,70 m. Arguments, ka pie kāda tirdzniecības centra būs mazāka stāvvieta, būs mazāk apmeklētāji, mūsu izpratnē neiztur kritiku. Tā iemesla dēļ, ka teiksim, nu, vismaz aptaujājot riņķi apkārt, mēs jūtam to, ka ir kategorija klientu, cilvēku, kur šobrīd uz atsevišķiem tirdzniecības centriem vienkārši neaizbrauc. Tā iemesla dēļ, ka tur grūti ir noparkoties un bieži notiek šie satiksmes negadījumi. Līdz ar to tā apkopojot visu kopā, nu, mums liktos, ka šis te risinājums būtu praksē labs visām iesaistītajām pusēm, gan policijas resursi būtu mazāk jātērē, tirdzniecības centru resursi, skatoties ierakstus, meklējot ierakstus priekš policistiem, priekš apdrošinātājiem mazāk resursu un klientiem draudzīgāk. Šodien deputāti nolēma ideju par stāvvietu paplašināšanu nodot izvērtēšanai ministru kabinetam. Turklāt jaunbūvējumās stāvvietās rosinās veicināt skujiņas jeb slīpā izvietojuma principu. Arī tas ir drošāks satiksmē iesaistītajiem.